Viena no nozarēm, kuru darbību visvairāk ietekmēja COVID-19 pandēmija, ir mākslas, izklaides un atpūtas pasākumu rīkošana. Lai palīdzētu šīs nozares uzņēmumiem, Latvijas valdība 2021. Gadā izveidoja atbalsta programmu kultūras nozares komersantiem. Īsumā par to, ko mēs panācām kopā ar Finanšu ministriju par šo atbalsta programmu, ko apsaimnieko Altum, tā ideja ir ļoti vienkārša, ka daļu riska, kas ir jebkuram komerc uzņēmumam, uzņemās valsts. Ja būtībā jebkuru pasākumu izmaksas valsts konkrētā apmērā subsidē ar aizdevumu 100% apmērā, no kura 40% ir grantas, tā kā nosacītā granta daļa, kas nav valstī jāatgriež. Šī programma, ko Altums piedāvāja, patiesībā ir nenovērtējams drošības spilvens. Kas ļoti svarīgi, šī tāda sinerģija, ja, kad faktiski ar šo drošības spilvenu tiek palīdzēts gan koncertu dzīves un kultūras organizatoram, gan pēc tam faktiski pastarpināti vai nepastarpināti šis finansējums nonāk pie šī mākslinieka, kurš uzstājās. Būtiska loma uzņēmējdarbības attīstībā ir inovācijām. Lai veicinātu inovācijas un tādējādi paaugstinātu uzņēmumu konkurētspēju, Vidzemes reģiona uzņēmējiem no 2019. Gada ir pieejama atbalsta programma Inovāciju brokeris. Vidzemes plānošanas reģions projekta Go Smart ietvaros uzņēmējiem piedāvā inovāciju brokera pakalpojumu. Inovāciju brokera pakalpojums ietver konsultācijas uzņēmējiem un risinājums viņu vajadzību apmierināšanai, kā arī piedāvā jaunu produktu, pakalpojumu, izstrādē atbalstu, jaunu tirgu meklēšanā un arī sadarbības partneru meklēšanā ārvalstīs. Inovāciju brokers uz dažādākos veidos apkalpo gan Latvijā, gan ārvalstīs pieejamos finanšus iespējas, un konsultē uzņēmējus par iespējām saņemt finansējumu, iespējām sadarboties un meklēt citus risinājumus tā attīstībai. I think we started with no expectation, quite frankly, just the expectation to discover something about ourselves. So in that sense, it met our expectation. It allowed us to organize better, to understand ourselves better, and also to plan where we want to go. And the tools we use there, the discussion we use there, are still things we come back today. And I think this innovation brokerage service has really helped us to look at what we're doing from an external perspective. I mean, this always brings a lot of value into the activity, into strategic decision making.